Kopš kara sākuma Latvijas iedzīvotāji caur astoņām lielākajām organizācijām Ukrainas atbalstam saziedojuši 38 miljonus eiro, taču pēc ziedot LV datiem kopumā ziedojuma vākšanā iesaistījušās 90 biedrības un nodibinājumi. Liela daļa ziedotāju nav reģistrēta nevienā uzskaitē, līdz ar to kopējais ziedojumu skaits ir krietni lielāks. Pirmie ziedojuma pieņemšanas punkti tika izveidoti jau dažas stundas pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā. Vieni no pirmajiem bija arī madonieši. Nu, kā varam tā palīdzam? Es nevaru, man neatļauj sirdsapziņa klusēt vai palikt malā vai palikt vienaldzīga. Brauktu paši, bet bērniņš mazs. Tētis jau plēšās uz turieni, taču mēs nelaižam. Ko mēs bez tēta? Labi, ka caur jums varam palīdzēt. Ziedojumu vākšana turpinās joprojām. Tiesa ziedotāja aktivitāte ir mazinājusies, taču ir arī tādi, kuri nepagurst visa gada garumā. Tādā laika, kad nekas neko nekur nevāc, tad es arī varu podziņu piespiest un noziedot. Bet īstenībā man gribas to mantu paņemt savas rokas un nolikt tajā kaste un nosūtīt, lai cilvēki sajūt varbūt, ka manas rokas siltumu un manas sirds siltumu. Latvija ir mana māja, bet Ukraina ir mana dzimtene. Tur visa mana ģimene, māsas, brālis. Vienkārši es nevaru to nedarīt. Es darīšu tik ilgi, kamēr Ukraina uzvarēs. Līdztekus humānajai palīdzībai norit arī dažādas akcijas, tostarp pierakuma sveču gatavošana, maskēšanās tīklu pīšana, autoziedošana caur Twitter konvoju un zeķu radīšana. Mēs, kas dzīvojam mierā, mēs pat iedomāties nevaram, kā jūtas cilvēki, kam apkārt notiek karadarbības, kā jūtas ukraiņu karavīri, kam ir jāaizstāv sava dzimtene. Es mierīgi to nespēju uztvert, un tādēļ, ko es varu un māku darīt, tas ir adīt zeķes, lai ukraiņu karavīri justu atbalstu, lai manas adītās zeķes ne tikai viņu kājas sildītu, bet manā uzskatā arī sirdi. Varbūt ar zeķēm karu nevar uzvarēt, bet es ceru, ka vismaz kādu brīdi tam karavīram paliek siltāk ap sirdi. Līdztekus materiālajiem ziedojumam neatsverams ir brīvprātīgo ieguldītais darbs, neskaitot savas nostrādātās stundas, pieņemot, šķirojot, pakojot un nododot ziedojumus nosūtīšanai uz Ukrainu. Lielos darbus, lai dara lielie, bet tos mazos darbus, kā saskaitīt sausās zupiņas un no saliktās kastēs vai arī savākt no visiem kaimiņiem sveces vai tukšās konservbuņģes, tas ir tik vienkārši, vai arī visas pilsētas valsts svētku svecītas iztīrīt no trauciņiem parafīnu. Tas ir tikai darbs. Un drošībā un siltumā es to sēžu un daru, un domājot par tiem cilvēkiem, kas gaida no mums palīdzību. Mums ir pietiekoši spēka, mēs esam stipri, mēs esam pēduši, mēs esam izgulējušies siltās gultās, mēs esam stipri, mēs nevaram nogurt, nē. Tas viss beigsies, bet šobrīd ir jābūt stipriem visiem. Kopā mēs varam tikai to lielo ļaunumu uzvarēt. Sandra Zariņa, Ramona Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RET TV.